mīļie draugi, kā mēs to varam novērot, tad jautājumu un atbilžu daļa. Nevienmēr cilvēkus tā ļoti sajūsmina, bet pagājušajā reizē es tātad jums sacīju, ka šodien mums ir tāda no vienas puses skumīga un reizē no vienas puses priecīga lieta, vai ne? Mēs noslēdzam šī gada sezonu šajos meditācijas vakaros. Uzgreiz gribu pasvītrot, ka tas nenozīmē, es tā gribu cerēt, ka mēs noslēdzam savu meditācijas ceļu vai pieredzi vai praksi, bet mēs pieliksim zinām punktu un mēs atsāksim droši vien regulāri tikties tikai ar septembri un godīgi sakot varbūt pat ar oktobri, bet tad vienkārši sakojiet līdz informācijai, jo mēs tātad jaunajā sezonā tad atkal droši vien vienā vai otrā formātā šos meditācijas vakars, protams, turpināsim, bet jautājums par to formātu un par tām tēmām, kas būs priekšā. Bet šovakar, kā jau es to pagājušajā reizē sacīju, mums ir pēdējā reize, un es sacīju, ka es būtu priecīgs, ja mēs varētu veltīt vairāk laika šovakar tam, lai jūs varētu pajautāt kaut ko, kas vēl ir palicis, kas par ko gribētu šai pēdējā reizē parunāt. Un pirms jūs varbūt gatavojaties vai domājat vēl kādus jautājumus, es tikai gribu atgādināt, ka pateicoties tādai, manuprāt, lielai Dieva žēlistībai, vismaz kā es to izjūtu, mums ir izdevies šajā aizvadītajā sezonā patiešām piedzīvot daļēji to, ko vispār nozīmē šis meditācijas ceļš. Proti, ka no vienas puses, atceraties, viena no galvenajām tēmām bija, ka mēs runājām par mūsu kaislībām. Mēs runājām vairākās lekcijās, daudzās īstenībā lekcijās par to, kā šī senā tuksnešu tēvu pieredze, kas vēstī par sevis iepazīšanas ceļu, par to, ka mūsos visos ir šie autonomie, šīs autonomās dziņas, šie autonomie uzdevumi, kas mums šajā pasaulē jārisina, ka tās iepazīstot mēs vispār labāk saprotam, kas mēs esam. Tātad mēs tajā sezonas sākumā, es tā gribu cerēt, mazliet varējām apstāties pie tematikas, ka meditācijas ceļš nozīmē sevi pazīt. Meditācijas ceļš nozīmē mācīties atklāt pašam par sevi daudzas patīkamas un kādreiz netik patīkamas lietas. Kas tad manī notiek? Un otrs lielais cikls atceraties bija par Jēzus brīnumiem vai tātad zīmēm Jāņa evaņģēlijā, kur savukārt es tā gribu cerēt, ka jūs piedzīvojāt kaut mazliet, ka tāds mazliet savādāks skatījums uz Jēzu, mums pilnīgi jaunā veidā atver arī daudzas jaunās derības tekstus un otrādi. Jaunās derības teksti mums palīdz piedzīvot Kristu pavisam citā gaismā. Un tas atkal ir saistīts ar šo meditāciju, ar šo vērīgumu, ar šo atcerties lielo principu, kas sacīja, ka debesu valstība ir šeit un tagad. Es domāju, tas ir viss, ko meditācija faktiski mums iemāca. Viņa iemāca mums pazīt sevi, un viņa mums iemāca, saskatīt Dieva klātbūtni, Dieva valstību katrā mirklī. Ja mēs varam šīs divas lietas pie sevis piedzīvot, es domāju, tad mēs esam lielā mērā sasnieguši to, ko meditācija nozīmē. Un vēl viena pēdējā lieta, ko es gribu pasvītrot tā uz priekšu skatoties, es tai mazliet pieskāros pēdējā kontemplācijas dienā, kas bija pagājušo ceturtdienu, lekcijas ir, es domāju, internetu plašumos jau pieejams. Es gribēju apstāties pie mūsdienās ļoti populārā vārda, un vēlreiz viņu mazliet paskaidrot jums. Mūsdienās ir ļoti populārs kļuvis vārds, ko mēs esam aizguvuši no angļu valodas, vai pareizāk sakot, kas ir angļu valodas vārds, kas tiek lietots bieži meditācijas kopsakarā, un tas vārds ir mindfulness, ko mēs bieži vien tulkojam kā vērīgums, uzmanīgums. Meditēt nozīmē būt vērīgam, uzmanīgam, atvērtam pret visu, kas notiek. Un tā ir absolūta taisnība, ka meditācija sākās tieši ar to, ka tu es esmu pilnā mērā pievērsts esošajam mirklim. Bet es gribu vēst jūs uzmanību, ka šīs vārds mindfulness latviešu valodā varētu tikt tulkots mazliet savādāk. Proti, ka ne tikai runa ir par vērīgumu vai uzmanību, tādā nozīmē, ka es vienkārši esmu koncentrēts uz kādu objektu vai kādu tēmu, bet mindfulness daudzajādā ziņā pat varbūt saskan, es tā vēlāk domāju, ar latviešu valodā pazīstamu izteicienu būt pie pilna prāta. Un, kad mēs saprotam, ko nozīmē būt pie pilna prāta, tas nozīmē būt cilvēkam, kurš
kurš esmu ar visu apziņu klāt. Un tas nozīmē ne tikai, ka es esmu vērīgs un uzmanīgs un kaut kā tā pievērsts kaut kādiem objektiem, bet tas nozīmē, ka es paturu prātā. Lūk, mans prāts ir pilns ar to, ka es paturu prātā dažas ļoti svarīgas lietas. Es paturu prātā, kas esmu es. Es paturu prātā to, ko es zinu par šo mirkli un pasauli. Es paturu prātā faktu, ka katrs manas dzīves mirklis norisinās Dievu priekšā. Un es paturu prātā to, kas īstenībā ir mans mērķis. Un tātad mindfulness šai gadījumā nozīmē ne tikai tādu vispārēju ieinteresētību apkārt notiekošajās lietās, kur es esmu tāds vērīgs un uzmanīgs un skatos uz šo pasauli kā uz filmu, bet mindfulness nozīmē, ka ja es esmu izlēmis, ka es gribu meditēt 20 minūtes dienā, tad es to arī daru. Es paturu prātā šos mērķus. Es neļauju novirzīties savu no šiem mērķiem. Ja? Un tāpēc piedodiet par tādu triviālu salīdzinājumu, bet viena tipiska situācija, ko mēs droši vien visi pazīstam, vismaz netiešā veidā, vai ne, piemēram, Latvijā šobrīd ļoti populāri ir visādi ātro kredītu lietas, vai ne, kur cilvēki tagad ļoti ātri visas lietas nokārtot. Šķiet vairs nevarēs nakts vidū paņemt kredītu. Nu, cik šausmīgi, bet nu tā. Tas, kas ir tas sarežģītais ļoti bieži cilvēkiem, ir, ka ja viņi varētu mazliet viņu paciesties, jūs jau to zināt. Ja mēs varētu mazliet viņu paciesties, vai ne, mēs jau nu varētu tur tā kā nu iekrāt, vai ne, mazliet, un tad vienkārši nopirkt to lietu. Bet mums viņu vajag uzreiz, tas ir viena lieta. Bet otra lieta ir, ka tad, kad mēs gribam kaut ko sakrāt, mēs bieži vien zinām par sevi, ka nu, mēs tā krājam, vai ne? Un tad mēs bieži vien viņu kaut kur mazliet viņu tā kā citam kaut kam izlietojam. Nu, vienmēr nāk kaut kādas vajadzības un tā tālāk. Lūk, šeit, piemēram, viens tipisks piemērs. Ja tu esi kaut ko apņēmies darīt, ja tu gribi sakrāt kaut ko, ja tu gribi kaut kādas jaunas lietas savā dzīvē sākt, tad tavs lielais risks ir, ka šodien man viss ir skaidrs, šodien es saprotu, kas ir mani mērķi, es saprotu, ko es gribu izdarīt, vai tā būtu naudas krāšana, vai tas būtu garīgais ceļš, pilnīgi nav. Es esmu izlēmis kaut ko, un pēc divām dienām es faktiski to esmu aizmirs. Nāk citas lietas, nāk jaunas emocijas, nāk jauni argumenti, un beigās es domāju, ai, man nemaz nevajag to lietu, vai ne, un es beigās pieņemu aizvien jaunas lēmumus. Protams, jūs teiksiet, es esmu elastīgs. Tas ir ļoti labi, ka jūs esat elastīgi. Bet tikpat svarīgi ir būt ne tikai elastīgam, bet arī mērtiecīgam. Un tas ir, kas ir mindfulness. Mindfulness esi vērīgs. Ir tik ļoti daudzas lietas, kas tevi novērš no mērķa. Ir tik ļoti daudzas idejas, skaistas, spilgtas, vai ne? Bet ja tu nevari palikt koncentrēts uz mērķi, tu viņu nevari sasniegt. Un es to jums stāstu tāpēc, ka šis mindfulness aspekts ir ļoti svarīgs, ja mēs domājam par meditācijas praksi ilgstoši. Ne? Mēs sākam, mēs esam apņēmības pilni, mēs tur redzam labus piemērus, mēs dzirdam, mēs saprotam, jā, tas būtu svarīgi, tas ir, ko es gribu darīt. Vai ne? Un tad mēs sākam to darīt, un tad rodās citas domas, un varētu vēl kaut ko citu, un varētu vēl kaut kā savādāk, un mēs no tā mērķa novirzamies. Atceraties, lūdzu, no manis, ka šis meditācijas mirklis nozīmē būt pie pilna prāta. Tas nozīmē, ka tu dari to, ko tu dari, tu esi izlēmis kaut ko, tu to praktizē, tu pakļaujies šai disciplīnai, tu ej uz priekšu, un tu saproti, jā, man nāks visādas domas un sajūtas, kas man mēģinās novirzīt, bet es palikšu pie tā, ko es esmu apņēmis izdarīt. Kaut kādā ziņā tā ir ļoti disciplinējoša lieta. Mani. Un atkal, tādās globālās līnijās, tas nozīmē atcerēties, vēlreiz teikšu, kas es esmu, ko es zinu par sevi, atcerēties par Dievu klātbūtni. No, bet tas tā. Vai ir kādi jautājumi? Vai kādam iznāca padomāt, varbūt, un kāds kaut ko gribētu? Bet jūs drīkstat arī absolūti spontāni, protams, nākt ar kaut ko. Es būtu priecīgs. Mums ir tiešām laiciņš. Uzlūdzu, droši. Pilnīgi vienalga. Par jebkuru tēmu, par jebkuru lietu, kas ir... Mm-hmm.
Kulē tagad dara, jā. Jā. Tas nelabums ir iebīgs. Es jums sacīšu sakojošu. Pirmkārt, atpazīt sevī, kā jūs viņu nosaucat nelabumu. Atpazīt sevī šīs dziļākās motivācijas. Protams, vienā brīdī ir gan biedējoši, gan apbēdinoši, gan uztraucoši, gan visādā citādā ziņā nepatīkami. Jo, protams, ka mēs uzbūvējam zināmas priekšstats paši par sevi, un tad, kad viņi tiek izkustināti, tad mēs vienā brīdī varam sajusties pat tā, ka mēs pilnīgi esam pazaudējuši pamats zem kājām, un es jūs perfekti saprotu. Divas lietas. Pirmā lieta ir neapšaubāmi. Ja šāda sajūta rodās, es domāju, tā ir ļoti prātīga doma, vai nu pie mācītāja, vai pie jebkura īstenībā cita kompetenta cilvēka, kurš var palīdzēt man pašam sevi labāk saprast. Vērsties pie šāda cilvēka, dabūt šo skatu no malas, ir ļoti vērtīgi. Kaut vai tā iemesla dēļ, ka arī tās mūsu atklāsmes pašiem par sevi var nebūt, jūs saprotat, arī tā galējā atbilde. Ļoti bieži ir tā, ka, teiksim, nu, kā lai pasaka, cilvēks dzīvo ar vienu priekšstatu, tad viņš tā kā ieurbjās dziļāk, un viņam liekas, ka tagad es esmu sapratis par sevi bez maz vai visu, vai ne, un tas ir tik briesmīgi, ko es esmu sapratis, ja? Bet kādreiz tas arī nav vēl tas dziļākais līmenis, ka varbūt, ja tu ieurbtu vēl mazliet dziļāk, tad tu saprastu, ka aiz visa tā briesmīgā un visiem tiem dēmoniem un alkatībām, ko jūs tur pieminējāt, un visu pārējo, ko mēs visi sevī nesam, aiz tā visa vai dziļāk par to visu, ir arī tas Dieva dotais ļoti labais, ļoti drošais, ļoti skaidrais pamats, ko mēs katrs sevī nesam. Arī izpostīts, pilnībā gandrīz pazaudēts, un tomēr tur vēl ar vienu mūsos klātesošu. Tātad, respektīvi, ko es ar to gribu teikt? Skats no malas ir ļoti noderīgs. Otra lieta, ko es teicu arī vienā no lekcijām, kas bija veltīta pašās beigās mazlietiņ jautājumam, ko tad mēs varam darīt ar šiem sevi esošiem dēmoniem, es teiktu divas lietas. Tad, kad dēmoni tiek izgaismoti, viņi vai nu izzūd, vai nu viņi maina savu raksturu. Proti, ko es ar to gribu teikt? Tas, kas mums ir jādara, mums ir jāsaprot, no kurienes viņi rodās. Jāmēģina saprast, atceraties, kā mēs runājam. Katrā no mums ir dziņas, tātad respektīvi šie evolucionārie spēki, paša radītāji, ja gribat ieliktie mūsos spēki, kas liek mums rūpēties par mūsu izdzīvošanu, par to, ka mēs atveramies attiecībām ar otru cilvēku, par to, ka mēs rūpējamies, lai mums vispār kaut kas šajā pasaulē būtu. Un tā tālāk mēs runājam par 10 vismaz programmām, kas mūsos ir. Un... Mēs sacījām, šīs dziņas principā ir neitrāls. Viņas vienkārši darbojās kā tādi, lietojot to austrumu analoģiju, kā tiešām kā tādi enerģijas avoti, kuri visu laiku vienkārši kustina mūs. Neļauj mums ieslīgt tādā pašapmierinātībā, ka mēs visu zinām. Mums viņi liek pildīt zināmas uzdevumus. Ārējus bioloģisks no vienas puses, bet no otras puses arī garīgus. Liek mums augt, liek mums kaut kādā veidā tikt galā ar šiem uzdevumiem. Un par kaislībām mēs runājām tad, kad kāds no šiem bioloģiskiem uzdevumiem, kāds no šiem bioloģiskiem mehānismiem, ko mēs sevi nesam, kļūst pašpietiekams, noslēdzās pats sevī, un beigu beigās mēs visas dzīves jautājumus, visus savus stresus, visu savu bez maz vai nākotni saistam ar kādu no šiem mehānismiem. Ja? Vienam, piemēram, liekas, ja visi būs sajūsmā par mani, un es varēšu visiem, pie visiem būt slavens, nu tad es būšu laimīgs. Citam liekas, ja man būs atvainojis seks ar visiem, tad es būšu laimīgs. Un citam liekas, ja man būs vienkārši daudz naudas kontā, tad es būšu laimīgs. Katrs to savu stresu risina kaut kādā savādākā veidā, un tas kļūst bieži vien par smagumu punktu. Ja tas man ir, tad viss būs labi, ja tā man nav, tad ir briesmīgi. Lūk, tajos gadījumos mēs runājam par kaislībām. Un tas, kas tur būtu jādara, ir būtu jāiedziļinās tajā lietā. Jāiedziļinās, es nedomāju tikai tā introspektīvi, ka jūs sēžat meditācijā. Meditācijas laikā vispār nevajadzētu nodarboties ar psihoanalīzi. Bet tas ir vairāk tāds plašāks moments, ka mēs iedziļināmies sevī. Mēs mācāmies sevi saprast, bet pats galvenais mēs mācāmies saprast tos reālos mehānismus, kas ir apakšā. Tāpēc es atļāvos aizkavēt jūsu uzmanību ar tik daudzām lekcijām par šo tēmu. Tāpēc, ka tad, kad tu saproti to, kā tas mehānisms darbojas, tikai tad tu vari atrast, atcerieties, tā formula bija, atrast labu veidu, kā to dziņu
īstenot. Jā. Alkatīgiem nevajag būt, bet tai pašā laikā alkatība, respektīvi šī vēlme nodrošināt sevi ar lietām, viņi jau principā ir pareizi. Tā problēma ir, ka mēs mēģinam tajā atrast kaut kādu fundamentālu drošību. To, protams, mēs nevaram izdarīt. Bet ja mēs varam to dziņu apkalpot jēgpilnā veidā un, teiksim, pildīt to uzdevumu, uz ko viņi norāda, un vienlaikus saprast, ka mums nevajag no tā gaidīt vairāk, es domāju, tas ir ļoti palīdzoši. Tātad, respektīvi, divi padomi. Jā, neapšaubāmi kontaktēties un runāt par konkrētām tēmām, kas jūs uztrauc, bet otrkārt zināt. Jo vairāk tu izgaismo šīs lietas, jo vairāk tie dēmoni, kā es sacīju, vai vienkārši izšķība, jo viņiem nepatīk, ka viņus izgaismo un apzinās. Vai arī tu pēkšņi ieskaties tajā dēmonā iekšā un tu saproti, ai, aiz tā dēmona jau slēpjās vienkārši kaut kāda nepiepildīta lieta, kas īstenībā varbūt nemaz nav slikta, bet man vienkārši ir jātiek cauri tam. Ja? Tātad ir šīs te trīs stadijas. Es viņus vispār nepamanu, man liekas, es esmu normāls cilvēks, nenormāli viengabalains un ļoti skaidrs. Savos motīvos tad es ieraugu šos dēmonus, un tad man pēkšņi liekas, ka viss ir absolūti briesmīgi. Bet vajadzētu iet vēl vienu solīt tālāk un saprast, nu, tie dēmoni jau nav tik briesmīgi, viņi vienkārši mažojās tik briesmīgi tāpēc, ka mēs nesaprotam, ko viņi no mums grib. Un viņi ir ilgstoši ignorēti, un mēs nezinām, ko ar viņiem darīt, un tad viņi uzauga par kaut ko ļoti nopietnu un par kaut ko tiešām ļoti destruktīvu. Es domāju gan, jā, nu, es domāju, ka jebkura bloķēta dziņa, viņa traucē. Viņa traucē mums, ļoti spēcīgi traucē. Jā. Un atceraties, ko mēs arī runājām, apslāpēšana prasa milzīgu enerģiju. Un tā depresija var rasties no tā, ka tu vienkārši ar gribas spēku sevi savelc čokurā un mēģini tagad to visu izturēt. Jā. Bet patiesību sakot, būtu prātīgāk bijis atrast vienkārši veidu, saprast vispār, kas man ir vajadzīgs, un ko ar to visu darīt. Tā mēs pat ziņām aizgājām ļoti labi. Varbūt vēl kaut kas. Konsekventais egoisms, jā? Jā. Jā, es saprotu jūs. Tā tēma par to konsekventu egoismu, priekš manis paši ir diezgan svarīga tā iemesla dēļ, ka viņa atceratas bija viena pamata tēze. Un tā pamata tēze bija tāda, ka tik tālu un par cik mēs esam radītas būtnes, viss, kas mēs esam, to visu mēs esam saņēmuši. Un tas nozīmē, ka kaut kādā nozīmē būt radībai atšķirībā no radītāja. Tieši to arī nozīmē, ka būt būtnē, kas ņem. Tā bija tā pamattēze, ja, ka radītājs ir principiālais došanas princips. Viņam tiešām neko nevajag, tas ir tas avots, no kā viss plūst. Un savukārt mēs esam radīti ar to domu, ka mēs uztveram, uzņemam sevī to Dievu klātbūtni. Līdz ar to es uzskatu, ka atbrīvoties no egoismu pilnībā nozīmē atbrīvoties no savas radības dabas
Un tas ir faktiski nozīmē nu, vai nu kaut kādu ļoti tādu augstu, nezināmu līmeni, ja, kur mēs tur saplūstam ar kaut ko, un beigu beigās mūsu nav. Jeb arī tā ir lieta, kuru mēs nevaram tādā nozīmē sasniegt. Mēs nevaram tikai dot, jo, lai mēs tikai dotu, mums būtu jābūt otram dievam. Mums būtu jābūt nevis, jūs saprotat, mums būtu jābūt avotam, lai mēs varētu tikai dot. Jo tas, kurš ir tikai tik un tikai tas, ko viņš ir saņēmis. Padomājiet, nu, mēs, viss, kas mēs esam, visas mūsu šūniņas, viss, vai ne, tas viss ir, mēs esam to saņēmuši, mēs neesam ienākuši šeit, vai ne, tīri arī kaut vai bioloģiski. Garīgā nozīmē, tieši tāpat idejas, domas, mīlestība, tas viss, ko mēs esam saņēmuši. Mēs esam uzkrājuši kaut ko, labi, mēs varam kaut ko dot, labi, tas ir, ko Jēzus gaida no mums, viņš saka, nē, es tāds, kas tikai mēģina iesūkt, kā melnā caurumā. Dalies, bet es jūs gribētu mazliet mierināt. Tā doma ir tāda, ka, redziet, jūs varbūt esmu mazliet pārsteigts, bet arī ņemt tu vari dažādi. Un tā lielā māksla, jūs saprotat, ir mīlēt abos aspektos. Proti, respektīvi, tas interesantais gājiens ir, ka kaut kādā brīdī tu saproti, ka tas, ka tu esi normāls cilvēks, un tas, ka tu arī saņem dažos gadījumos, ļauj, respektīvi, citiem sevi mīlēt. Daudzos gadījumos tas ir kā reizi tava vislielākā dāvana tam otram. Nu, padomājiet par to, nu, vai jums nav kādreiz bijis, ka jūs tur, nezinu, iemīlaties kādā cilvēkā, vai ne, un viņš negrib. Nu, tas ir traki, vai ne, nu, labi, nu, tas tāds varbūt ļoti cilvēcisks ilustrācija, bet principā, vai ne, dažkārt tas ir brīnišķīgi, ja mana mīlestība tiek akceptēta, tas man liels prieks. Un savotā, tas interesantais moments, tātad, ko es gribu jums teikt, ir, ka kristietība runā par to, ka mēs varam kļūt mīloši cilvēki, kaut arī tas, princips, ka mums ir jāņem un jādod, un atkal jāņem un jādod, ka tas netiek atcelts. Un tāpēc es gribētu jums teikt tā, ka tik tālu, cik mūsu garīgums ir vienkārši mūsu ego inflācijas jautājums, nu tādā nozīmē, ka mēs tagad pucējam sevi, mums īstenībā ir pilnīgi vienalga par tiem citiem, mums ir godīgi sakot vienalga arī par Dievu, ja? Bet nu, mēs vienkārši, kā jūs pareizi teicāt, mēs vienkārši gribam labi justies, nu tā, mēs gribam vai ne, nu tā, vai ne, sasniegt kaut ko, būt kaut kas baigi, tik tālu mēs tiešām vienkārši pūšamies, mēs turpinam eksploatēt naturāli, vienkārši eksploatēt pasauli, mums ir pilnīgi vienalga, ja? Mēs ņemam nevis tāpēc, ka tas ir smalks veids kā dot, bet mēs ņemam vienkārši naturāli, tāpēc, ka mēs nevaram savā. Bet tas, uz ko mēs esam aicināti iet, ir tiešām šo lietu nedarīt. Un meditācija mums konsekventi to iemāc, jo jūs klausaties tajā, ko mums visi mistiķi saka, viņi saka vienu lietu. Meditācijā neko nevar panākt ar varu. Tāpēc tās ir milzīgas lamatas mūsu ego. Jo ego, jūs parādiet man vienu cilvēku, kurš nesāk meditēt tāpēc, ka viņš grib būt nu, labāk justies vai būt vismaz garīgs cilvēks vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Nu, protams, ka mēs to darām tāpēc. Mēs jau nesākam ar to, ka es gribu atmest sevi. Vai ne? Nu, nē. Mēs gribam labi justies, un tad mēs sēžam, un mēs domājam, kāpēc es nejūtos labi, vai kaut kā tam līdzīgi. Ja? Un tad vienā brīdī, darot šo praksi, kuras būtība ir nedara neko, ļauj procesam notikt, tu vienā brīdī sāc piedzīvot klausies, bet tiešām lietas notiek arī tad, ja es neko nedaru. Kaut kādā paradoksālā kārtā tu sāc kaut ko pamazām saprast, un ja tu sāki to ar vienu motivāciju, tu nobeidz viņu ar pilnīgi citu motivāciju. Tu tajā procesā tā motivācija mainās. Un šai ziņā atkal, ja, kurā brīdī tas notiek, kā tas notiek, ja, tā zināmā mērā mēs to nevaram prognozēt. Mēs nevaram, jo jebkas, ko mēs varētu prognozēt, mēs varētu teikt, izdara šīs trīs lietas, un tad ceturtdien tu būsi jau apgaismots. Tā absolūti noteikti nebūs apgaismība, tāpēc, ka tas būs kaut kas, ko es būšu pats sasniedzis. Ja? Tas ir tas interesantais moments, ļauties procesam. Tas ir visgrūtākais, kas ego ir.
Viņš var kalnā uzkāpt, ja vajag. Viņš var, es nezinu, ko, visu kaut ko darīt. Lieciet, jebko, bet ļauties procesam, tas ir ārkārtīgi sarežģīti. Ja? Bet tas ir tas, ko šī disciplīna māca. Un sākumā mēs viņu nedzirdam, mēs ignorējam, mēs meditējam precīzi otrādi, nekā vajadzētu darīt, lai gan mēs jūtamies, protams, ka mēs darām pareizi, un tā tālāk, un tā tālāk. Un tad vienā brīdī tas notiek, vienkārši, tāpēc, ka tu sēdi, nu, dažs aizbēg, protams, bet cits turpina vēl sēdēt, un tad viņš vienā brīdī saprot, bet ir labi tā, kā ir. Un tas ir brīdis, kad tu izkāp ārā no tā. Un jūs turpināsiet, es atvainojos ēst, un jūs turpināsiet būt normāls cilvēks. Bet jūs sapratīsiet, ka šī piedalīšanās procesā, šī atvērtība procesam, tas ir tas galvenais. Ja? Tu vari mīlēt caur to, kad tu apēdi kaut ko. Vai viņa var aizvietot lūkšanu? Jā. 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 Es sacītu... Nelūkt vai otrādi un lūkt. Jā. Nē. Es sacītu, teiksim, šeit es gribētu paslēpties zem vecās formulas, ka kristīgajā kontekstā, kur mēs vispār... Runājam par lūkšanu, mēs sacīsim, ka tomēr meditācija ir viena no lūkšanas formām. Un šeit atcerēsimies, ka lūkšanai ir dažādas izpratnes līmeņi un dažādas stadijas. Izpratnes līmeņi sākot ar to, ka man sākumā liekas, ka lūkšana nozīmē prasības, prasīšana, es vienkārši paprasu Dievam vai Jēzum vai vienalga kam, kurš nu man vairāk kaut ko dos. Es paprasu, tad es pamazām saprotu, nu nav smuki tikai pa sevi prasīt. Tad es sāku aizlūgt pa citiem. Ja? Tad es sāku domāt, ka nav smuki varbūt tikai prasīt, vajadzētu arī paldies pateikt. Ja? Es tur sāku pateikties, bet tur vēl ar vienu fonā kaut kas ir, vai ne? Un tā. Un pamazām es eju pie tā, ka es nonāku vienā citā izpratnes līmenī. Lūkšanas mērķis ir vienkārši sastapties ar Dievu. Tas ir, kas ir viņas mērķis. Nevis, lai man tomāti izaug, bet sastapties ar radītāju. Vai ne? Un tad, kad es to saprotu, tad es saprotu, ka tur arī dažādas stadijas. Ja? Un tad kā es varu sastapties ar radītāju? Es varu viņu uzrunāt. Es varu viņam teikt kaut ko. Vai ne? Bet tad brīžiem es sāku domāt paklau, bet īstenībā es tur tā runāju, zinu, tur skaisti. Ne, viss ir kārtībā. Tas ir vajadzīgi. Dažos gadījumos savādāk nevar. Bet es saprotu, nu pagai, bet vai tas ir tas svarīgais, ka es tik beigos tekstus tur saceru? Varbūt tas svarīgākais, tāpat kā ar otru cilvēku ir. Ka nevis es runāju visu laiku, bet ka es esmu uzmanīgs par to otru cilvēku. Es varbūt apklustu, ka tas man ir svarīgi. Nu, padomēt, kā tas ir, vai ne? Jūs zināt, ir tāda cilvēka, kas visu laiku runā. Jūs baigi labi jūtaties viņa klātbūtnē. Es tā gribētu ar to cilvēku būt kopā, viņš runā visu laiku, kaut ko stāst. Ja? Nu, okay. Bet varbūt kādreiz varētu arī nerunāt. Ja? Tāds ir. Tāpat arī mēs varam nerunāt. Un tas ir tas brīdis, kad mēs saprotam, faktiski runa ir par vērīgu, par šo mindfulness. Par to, ka es esmu aizņemts ar 1000 lietām, mani tomāti, mans bizness, ja? Un es saprotu, es neesmu pie pilna prāta, jo tāpēc, ka tie tomāti un tas bizness, tas ir nenormāli svarīgi, bet vēl svarīgāk ir šīs attiecības ar visaugstāko. Un tad es nāku pie pilna prāta, es pēkšņi noskaidrojās man apziņu, kas ir svarīgs, kas ir tas, kam jāpievērš uzmanību. Un tanī brīdī mēs nākam pie kontemplatīvās lūkšanas. Vienalga, kā mēs to sauksim, vai par kristīgo meditāciju. Tā starpība būtu apmēram tāda, ka kristīgā meditācija būtu vairāk šī disciplīna. Kristīgā meditācija saka, apsēdies, saki vienu īsu lūkšanas vārdu, koncentrējies uz to, esi šeit un tagad. Tā ir disciplīna. Ja tu to darīsi, tad tas apsolījums ir, ka kaut kādā brīdī tu nonāksi pie tā, ka tu vienkārši būs kopā ar Dievu.
Nevis, ka tu no viņa izsitīsi slēptā veidā tomātus, tomēr. Ne? Nu, tas primitīvi būtu vienkārši viņam pateikt, Dievs, iedod man labu tomātu ražu. Tas nedarbojas. Un tad viņam saiti mantru. Cerībā, ka tas tomāts tur izaugs tomēr. Ja? Bet tādā brīdī, ka tu vienkārši disciplinē to lietu, tu vienkārši to dari, un tu vienā brīdī nonāc pie tā, ka tu esi kopā ar viņu. Un to kristīgā tradīcijā tehniski sauc par kontemplāciju. Un tā tie termini tiek lietoti no vienas vietas uz otrā diezgan neprecīzi. To sauc par kontemplāciju. Kontemplācija nozīmē šī atrašanās Dieva klātbūtnē. Kā tu nonāc līdz kontemplācijai? Ļoti dažādi. Cits cieš auto katastrofā. Nonāk slimnīcas gultā un ir tāda kontemplācija, kā sen nav bijusi. Nopietni. Tu vienkārši te nevis esmu. Bet cits, teiksim, nāk caur šo meditatīvo praksi, cits lasa tekstus, bībeles tekstus, lasa, bet arī galvenais mērķis jau nav uzrakstīt disertāciju pēc tam. Galvenais mērķis ir beigās saprast, Dievs ir šeit. Būt pie pilna prāta, saprast, apzināties šo viņu klātbūtni. Un tāpēc es jums teiktu, ka jā, meditācija nav lūkšanas pretstats. Drīzāk tā ir kaut kāda, es teiktu, vienkārši lūkšanas stadija. Kur sākumā es tos tekstus rādu, un tad pats sevī klausos, un tā. Tad es fokusējos uz vienu vārdu, un beigās ir šis klusums. Bet ja es vienkārši mēģināšu pats pie klusuma nonākt, nu tā, ka vienkārši tagad pilnīgi apklust, es to nevarēšu īsti izdarīt, visticamāk. Turpināšu man turbulence būs. Un tāpēc man ir vajadzīgs šis vārds. Un varbūt tad, kad es esmu tajā kontemplācijas brīdi piedzīvojis, man atkal arī vajadzīgs ir vārds, lai savukārt iznāktu laukā. Un tas ir kā, piemēram, kristīgās meditācijas kopiena organizē šos te meditācijas brīžus. Vai ne? Mēs sakam ievad lūkšanu, kas ir vārdiska lūkšana. Un, piemēram, tā, meditācijas kopiena lietot John Mayne lūkšanu. Vai ne? Debes tēvs. Atver mūsu sirdis tavu garu klusējošajai klātbūtnē. Vadi mūsu noslēpumainā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranata. Un tā doma ir tāda. Vadi mūsu noslēpumainā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranata. Un tu vienkārši sāc turpināt. Maranata. Un tad, kad tu esi, teiksim, 20 minūtes vai attiecīgo periodu, ko tu esi nolēmis, tu esi skaitījis šo Maranata, tad tu to noslēdz. Un beigās tu saki, mūsu tās debesīs. Un tagad tu šos vārdus dzirdi pavisam savādā. Tā kā es teiktu jums, netaisiet pretstatu. Vispār meditācija nav alternatīva. Tā nevajadzētu viņu alternatīvizēt. Viņu nevajadzētu teikt, ot, es neiešu vairs uz dievkalpojumiem, bet meditēšu. Vai nelasīšu vairs bībeli, vienkārši klusēšu. Nelūkšu vairs, bet meditēšu. Nē, viena no formām. Viena no formām. Varbūt vēl kaut kas. Visi tādās pārdomās igrimuši. Augstākie spēki tie. Nē, es jūs piekrītu. Es teiktu tā. Nē. Nu, kāpēc? Kāpēc jūs tādu? Es domāju, demoni, kas ir demoni? Demoni ir ilūzijas. Demoni nav nekas. Viņi ir tā kā tādas ēnas. Ēnas neko nerada. Ēnas noēno gan kādreiz, bet viņas neko jau daudz nevar izdarīt. Bet tas, kas ir tas svarīgais šajā gadījumā, ir jūs ļoti pareizi norādat. Bībelē ir viens tāds vienā no psalmiem, ja nemaldos. Nē, Jesajas grāmatā. Ir viens tāds skaists teksts, kur Dievs runā par to, nu, vai ne, par to, ka viņš savai tautai palīdzēs, neskatoties uz to, ka viņi ir iekūlusies, teiksim tā, lielās problēmās un tā.
Un tad viņš raksturo to situāciju. Un cits starpā viņš saka. Pirms esat dzirdējuši noteikti visos divkalpojumos, noteiktos tekstos, noteiktos periodos tiek šis citāts lietots. Pirms viņi mani uzrunās vai pirms viņi sauks uz mani, es viņiem atbildēšu. Ļoti interesants teksts. Pirms vēl viņi sauks uz mani, es viņiem atbildēšu. Un tas sasaucās ar to, ko Jēzus saka. Ja? Nedomājiet, ka jūs debes tēvs nezin, ko jums vajag. Viņš zina, ko jums vajag, vēl pirms jūs esat viņam to pateikuši. Un es domāju, ka šīs te iekšējās lūkšanas ir tās labākās. Tādā nozīmē, ka tu, kas notiek tajā brīdī, kad jūs sakat, es kaut ko ļoti gribu, bet es apzinos, ka visticamāk jau tas nebūs. Šeit, ja jū, bet jūsu gadījumā es tā jūtu, ka tas nav tas latviskais, man nekad nebūs un tā, vai ne, man nekad nekā nav un tā. Bet tas stāsts ir par to, ka es saprotu, ir kaut kas, kas man būtu patiesību sakot labi, labs, vajadzīgs, ko man ļoti gribētos. Bet es neredzu, kā es to varu piepildīt. Un tāpēc es saku, jūs vēl nesakat varbūt, bet varbūt jūs sirdī sakat. Jūs sakat Dievam, tavs prāts, lai notiek. Un tā ir Getsemanas lūkšana. Ja es saku, Tēvs, ja tas ir iespējams, lai tas biķers iet man secen, bet nevis mans prāts, bet tavs prāts, lai notiek. Un tā ir viena no vislabākajām lūkšanas formām. Ka tu vari apzināties savu vajadzību, nest viņu tā kā Dievu priekšā. Un jūs saprotat, tas jau nav tikai tā, ka mēs pasakam Dievs, un tad viņš klausās. Un tad mēs sakam, tagad neklausies, tagad viss, ja, beidzam šito sesiju. Un vēl kādreiz, nu kā, viņš skatās uz mūsu rokām, tad, kad mēs saliekam rokas, tad viņš zina, ka jāklausās, vai ne? Un tad pārējā laikā viņš neklausās. Nu tā nav, viņš klausās visu laiku, teiksim tā. Vispatīgi mēs esam visu laiku šajā komunikācijā. Un tas nozīmē, ka lūkšanas brīdis ir jebkurš brīdis, kad mūsu sirds kaut ko saka viņam. Un tā ir tā labākā lieta, ja nevis, ka es tagad dzenos uz to, tā milzīgi krampjaini ir daži cilvēki, kas saka, tev tur ir tas jādara un tā. Bet viņi nesaprot, ka jā, viņi dabū, bet ne jau tāpēc, ka viņi tur ir baigi tagad koncentrējušies uz to mērķi. Es jums varētu pastāstīt par miljoniem cilvēku, kas no visas sirds koncentrējas uz zināmiem mērķiem. Un nedabū. Tāpēc, ka arī ir lietas, kuras mums nav iedotas. Tā kā tas, es domāju, ļoti labs, interesants lūkšanas modelis. Un tur nekādu nekādu demonisku es gan nu, negribētu saskatīt. Jā, ļoti labi, jūs vienkārši to pamanat. Paldies Dievam, ka tā ir. Jo ir cits, kas nepamana, viņam iedod visu, vai ne? Viņš saka, kāpēc man vēl nav. Tā kā tas tā tiešām ir. Dievs klausās visu laiku. Jā, lūdzu. Mari. Jā. Strādāji, jā. Motivācija. Jā. Es domāju, ka šajā piemērā par Martu un Mariju, kas, protams, evaņģēlijos tiek pasniegts, un tas noteikti arī vēsturiski tā bija, ka tie bija reāli cilvēki. Vienlaikus īstenībā evaņģēlijas grib mums raksturot divas mūsu pašu dvēseles puses. Nu, tas ir kā visos gadsimtos tas ir ticis interpretēts. Ka Marta un Marija nevis divi cilvēku tipi, tur baigie vai ne kaut kādas tur milzīgās vai tāds, bet drīzāk te iet runa par to, ka mūsu dvēselē šie divi aspekti, šis te darbīgais, aktīvais un šis te kontemplatīvais un mierīgais aspekts. Un tas ir tas interesantais, ka jums ir pilnīga taisnība, ka abiem diviem ir vajadzīgi, abi divi ir vajadzīgi. Un tieši tāpat, piemēram, kad mēs domājam par kalpošanu Kristum. Baznīcas vēsturē vienmēr ir bijuši periodi, un, piemēram, šobrīd ir viens no tādiem, nu, tagad mēs tā kā mainamies. Bet, teiksim, ir periodi, kad milzīgs akcents ir uz aktivitāti.
sociāli aktīvās lietas, ja kalpojam, darbojamies diakonijā, reāli vienkārši daram lietas. Pārējais var pagaidīt. Ja? Kas tā pat ticība, tur kaut kādas mistiskas sēdēt vai ne kaut ko tur darīt, tas viss tur tā. Bet, kad tu mīli, tad tu mīli redzami. Un atkal ir dzīvuši citi periodi, kur cilvēki ir teikuši, nu mēs nevarēsim aizlāpīt visu pasauli, mums ir jāpievērš milzīgu uzmanību šai mūsu iekšējai garīgai izaugsmē. Ja? Tad ir divi aspekti, kas attiecās uz to, kas tur reāli notiek. Reālais stāsts jau, protams, ja mēs atgriežamies pie tā, ka tie bija divi cilvēki, Marta un Marija, māsas. Tas reālais lieta, reālā lieta ir tajā, ka nabaga Martā un piedošana lūdzu Jēzus, jo viņi pat nenosoda tā baigi. Viņš vienkārši saka, viņš aizstāv Mariju, nevis nosoda Martu. Un to ir svarīgi ievērot. Bet tajā nabaga Martā tur ir tas, kas ir tipiski. Tur notiek tipiska lieta. Proti, šī sieviete labu gribēdama kalpo Jēzum. Un vienā brīdī, mēs pat nezinām, kurā, viņai patīk paskatīties uz saviem darbiem. Un konstatēt, ka re, kā es te raujos. Un konstatēt, a, citi neraujās. Vai ne? Mana māsa neraujās. Ne, viņa tur sēž, saprot. Nu, baigā, freilen. Vai ne? Es te pie plīts, viņa sēž. Vai ne? Es arī gribētu sēdēt. Un tanī brīdī, tas, kas tur notiek, ir, ka mēs tā kā sākam ar to, ka mēs nesautīgi kalpojam, mēs nesautīgi darbojamies, bet mēs beidzam ar to, ka mēs sākam nosodīt citus. Bet galu galā, lielā mērā tā bija mūsu izvēle to darīt. Ja? Un tāpēc es sacītu tā, a, Marta ir ļoti svarīgs aspekts. Jēzus viņu principiāli nekādā ziņā nenosoda, viņš nekādā ziņā nesaka, ka visiem vajag tagad sēdēt un neko nedarīt. Bet to nav tas stāsts. Bet tas, ko viņš, par ko viņš viņu tā kā mazliet sabar ir, ka viņa nāk sūdzēties Jēzum, pie tam Jēzum, par to Mariju. Viņa nevis aiziet un pasaka, Marija, klau. Bet viņa aiziet pie Jēzum. Kungs, kā, tu neko nesaki? Ja, viņa tā tad kūda Jēzus pret Mariju, pret savu māsu. Un tanī brīdī Jēzus saka, Mariju, tu rūpējies par daudzām lietām. Bet patiesībā jau vajag vienu, vai ne? Un Marija to ir izvēlējusies, kāpēc lai es viņai to atņemt? Tad viņš aizstāv vienkārši to lietu. Un es domāju, šeit ir tas moments, draugi, ja, kā ar to aktivitāti. Bet tikpat labi, varētu būt arī cita situācija, ka tur, teiksim, tā ir gan hipotētiska situācija, ka piemēram, kāds tur to vien dar, kā sēž un klusē, vai ne? Un pēc tam, ja Marija būtu aizgājusi pie Jēzus un teikusi Jēzum. Tas ir ļoti reāls scenārijs. Jēzu, nu ko tu, kāpēc tu neliet, nu tad mana māsa, saprot, nu būtu pasēdējusi, paklausījusies. Ko tu, kāpēc tu nesaki viņai, lai viņa nomierinās vienreiz? Tad Jēzus būtu teicis, Marī, tava māsa kalpo man. Jā, tur bija gan tā. Jā, tur bija bišķi citā situācija, visiem deva vienu denāriju, bet katrs bija strādājis dažādi. Un tas ir tais moments, saproties, ka jautājums ir par to, ka mums katram ir jādomā par tiem labākajiem veidiem, kā mēs varam kalpot un kā mēs varam darboties. Un vienam tas vairāk būs akcents uz šo te iekšējo, vienam uz ārējo. Pie tam dažādos dzīves periodos tas būtu dažādi. Tāpēc es teicu, Marta un Marija ir mūsu katra dvēsele. Un vienā brīdī mums ir jāmāk strādāt, un vienā brīdī mums jāmāk atpūsties. Un neviens no šiem principiem nav labāks par otru. Tas galvenais ir, kā reiz viņus nepretstatīt. Un nesākt tagad vai ne, citus cilvēkus kaut kādā ziņā ignorēt un viņiem kaut ko pārmest. Jā, droši. Man atnesīs, es ceru, kāds gongu par to laiku. Jā. Mhm.
cilvēks. Un kā top cilvēks? Cilvēks top caur to, ka kādā brīdī viņš uzdrošinās kļūt par patstāvīgu, patstāvīgu būtni. Un šī patstāvība ir iespējama tikai tad, ja viņš mācās realizēt kaut kādus savus lēmumus un savas izvēles. Tā tas notika droši vien ar cilvēku kopumā. Tādā ziņā stāsts ir korekts, ka savā laikā tas vienkārši notika. Cilvēka apziņa tapa. No viena krokodila, kuram es nevaru pārmest, ka viņš ir krokodils. Mēs kļuvām par cilvēkiem. Ja mēs esam krokodili, tad es varu teikt, ka mēs varam pacensties būt labāki. Mēs tapām par cilvēkiem. Bet tā tas ir pie katra cilvēka. Piemēram, bērns maziņš. Vai ne? Sākumā viņš daudz ko nesaprot. Viņš dzīvo kaut kādā savā realitātē. Un pienāk tas brīdis, ka viņš pasaka es. Viņš pasaka nē. Viņš pasaka negribu. Ir viens tāds periods, ka tas ir tāds super atklājums. Ja? Negribu. Negribu. Vai ne? Un tas ir bieži vien pat pirms un pēc tam ir gribu. Bet atkal jūs saprotat, kā tas notiek, ka, lai izveidotos cilvēks, viņam ir, zināmā mērā, jāsadumpojās pret to apkārtējo vidi, kurā viņš ir. Un tad mēs izējam cauri vienam pusaudžu periodam, kur mēs esam gudrāki par visiem un jūra zem ceļiem, bet tad vienā brīdī mēs nākam pie kaut kādas nākamās gudrības, kad mēs jau labprātīgi sākam kaut ko saprast un pieņemt kaut kādas principus. Un tā es teiktu, ka Ādams un Ieva ir stāsts par mūsu katra tapšanu, par to, ka mēs neizbēgam, esam egoisti, ka mēs neizbēgam, esam cilvēki, kuri, ja mēs esam cilvēki, mēs esam spējīgi izdarīt kļūdes, un tāpēc mēs ciešam. Ja? Tā kā, bet nesaistiet lūdzu ar Ādamu un Ievas krišanu, kā jums pasaka, viss iespējamās nelaimes, tā tas nav. Ne. Tas ir vienkārši stāsts par cilvēku tapšanu. Par to, ka, ja tu gribi būt cilvēks, tev ir jāpieņem savu lēmumu, tev ir jāspēj izdarīt, un tu spēj izdarīt arī muļķības. Tas ir, kas ir tava cilvēcība. Es domāju, mēs nevaram atgriezties. Teksts saka, ka Dievs nolika tur ko? Divus, respektīvi eņģeli, ar kvēlojošu zobenu, lai viņš sargātu ceļu. Ko mēs varam darīt? Es jums varu patklāt. Mēs ejam pretī nevis ēdens dāzam, mēs ejam pretī jaunajai Jeruzalmē. Bībele noslēdzās ar stāstu, ka no debesīm nolaidās jaunā Jeruzalme. Un kāda starpība? Tāpēc, ka viens ir dārs, to dēstīja Dievs, starp citu. Un otra ir pilsēta. Un pilsēta nav iespējams uzcelt, un tā nav iespējama bez cilvēka līdzdaļas. Un tāpēc tas stāsts par to, ka atpakaļ tu nevari atgriezties. Tu nevari nonākt inocents stāvoklī. Tu nevari nonākt atpakaļ tajā stāvoklī, ka tu neko nezini. Nē, tu vari, bet tad tu pazaudē pilnīgi visu. Un tāpēc kristietība dažkārt ir skatījusies ar zināmām bažām uz austrumu dažām filozofijām, kas tā kā mums tas vismaz izklausās, kas tā kā mēģina nākt atpakaļ, kas mēģina izšķīdināt cilvēku personību kā tādu. Mēs sakam uzmanīgi. Jo tas, ko Dievs mums paredzējis, ir iet uz priekšu. Pārspēt grēkā krišanas sekas. Nevis atcelt viņu. Nevis atkal kļūt par pērtiķīšiem, kur uzkāpjam kokā, un mums atkal nav problēma vairs. Esam nokāpuši lejā, neko. nāksies attīstīties. Ja. Nāksies iet uz priekšu. Ja. Uzņemties atbildību. Labi, draugi, redz kā, beigās bija jautājumi.